Un piekārt sveiksmīgs ārts. Nu arī uzsveicam ļauņu sportistu. Uzsvarstiņa 130. Aigars Škrebels 137 ārpus no Rēzeknēs. Gatavojās Aleksandrs. Andrei Kukan nākamo svaru. Yeah.
Spiežams, spiežams, spiežams. 72 gadus jaunais Anatolijs ir uzspiedis 162,5 kilogramus. Un tegains ir veiksmīgs. Un tegains veiksmīgs. Spiežam, spiežam. Un piegājiens ir kilogrammī no Daugavpils, Aleksandrs Arhipovs, gatavojas Agris Lēlis. Un piegājiens. Nu, mazliet pietrūka uz svaru. Un piegājiens mazliet. Un piegājiens ir... Un piegājiens draugvietīs, 142,5 kilogrami uz stieņā. Pasaules čempions senioriem 4, jau senioriem virs 7. Un labi, 2-1 piegājiens ir ieskaitīts uz svaru stieņā, kā teikt, cipariem uz diploma. Spiežam! Mazliet pietrūka. Piegājiens veiksmīgs. Uz svaru stieņš ir paši 100.